Re, viss ēters ir te! Astoņpadsmitajā novembrī Rīgas domas savas durvis apmeklētājiem vērs no 12. Dienām. Latvijas dzimšanas dienā būs iespēja apmeklēt Latvijas ērģelnieku maratonu koncertu, kurā piedalīsies 20 ērģelnieki. Ieej domā būs bez maksas, bet visi aicināti ziedot Ukrainas atbalstam. Katru stundu ceturksni nomainās ērģelnieks, Zvaniņš ieskandina jauno stundas ceturksni, un šajos te brīžos starp ērģelniekiem cilvēki brīvi var ienākt, var iziet. Es domāju, tā ir brīnišķīga iespēja ienākt ģimenēm. Vecerīga ir tāds ļoti labs pastaigu galamērķis valsts svētkos. Koncertā uzstāsies Raiba ērģelnieku kompānija. Sākot no tādiem pieredzējušiem māksliniekiem kā Aina Kalnciem un Aivars Kalējs, līdz pašam jaunākajam ērģelniekam, kurš vēl mācās mūzikas vidusskolā. Maratona tradīcijas Rīgas domā pastāv jau no 90. Gadiem. Šī gada programmas iezīme tiks atskaņot tikai latviešu komponistu skaņdarbi. Gan klasiķi, Alfrēds Kalniņš un Jānis Mediņš, gan pasaules atzinību iegubušie Pēters Vasks un Aivars Kalējs. Izskanēs arī jauno komponistu skaņdarbi, kur ēdeļ mūzikai pievērsušies nesen. Vairāk ērģelnieki uzstāsies ne tikai solo, bet kopā ar saviem kolēģiem mūzikā, gan dziedātājiem, gan instrumentālistiem. Un konkrēti es uzstāšos ērģeļu duetā kopā ar Ilonu Birģeli. Un mums pievienosies vēl arī divi citam instrumentālisti. Jo latviešu ērģeļu mūzika ir gana krāšņa un bagātīga, un ērģelis labi draudzējas ar dažādiem instrumentiem. Atzīmēt skanīgu Latvijas dzimšanas dienu novēl arī Līga Gaigala un Pēters Barkēvičs Latvijas televīzija.